10. marts, Liepāja. Ziemats atsākās. Ziemats skaisti vienkārši. Sētnieki strādā. Es 7:07 pamodos. Pastojies pulogu. Viss balts. Viņš brīnišķīgi. Nu brīnišķīgi. Tā kā aizdīvas sēž. Neapmierināts. Jā, baigi skaisti vienkārši. Tā, vienkārši super. Nu jā, vakar vēl bija viss. Vakar domāju, ka pavasars jau sākās. Un tam līdzīgi varētu silts laiks sākties. Un vien, ka tu biji diezgan cik rādu dienu grāns. Es pavaktu atvērt logu, tā vēsir. Cik mums tur rāda. Mums pat nepareiz rāda kaut kādas plus 8 grādus, ne. Nu, tā, izies, pasīsimies, kas mums tur ir. Tā, es kafiju. Tā, kafija man tek. Tie man ir grādiņķis īstais, un tad es vaļu. Rāda 0 grādi, redzi, 0 grādi. Šis pareiz rāda. -1 grāds. Ā, tas skaisti vienkārši te. Te es pa skaisti panorāmu. Ļoti gleznieciski vienkārši. Man nav ziemas vainās te viena. Šitāda ziemas vainā varētu uzlaznot. Šis ir rīts. Tur fonā, tur tālumā skaisti viss kokis tās. Viss balts. Vienkārši tā visi tur projām, visi koki balti, vienkārši skaisti. Kājas lido, putni lido, satraukušies, tramvajs kratās, tā kā viss, tā kā vajag.